Vērienīgas pārmaiņas Latvijas valsts pārvaldē, kā arī medikamentus lielveikalu plaukto sola politiskais spēks KPVLV, kas šodien iepazīstināja ar savu partijas programmu nākamgad gaidāmajām saimas vēlēšanām. Pārmetumus par populismu KPVLV līderis Artus Skaimiņš sauc par konkurentu piekarinātu birku. Stāstā nedvērtot. Mēs esam traki, sauciet mūs par trakiem. Izvirzot mērķi līdz 2050. Gadam Latvijas iedzīvotāju skaitu palielināt līdz 2,5 miljoniem, partijas programmu saimas vēlēšanām šodien prezentē politiskais spēks KPVLV. Tā vērienīgākā iecerētā reforma – likvidēt koalīcijas padomi un ministrijas to vietā ieviešot sekretariātus, kā arī būtiski samazināt pašreizējo ministru skaitu 13. Latvijā pietiek ar 6 ministrijām. Efektīva un rīcības spējīga valdība sastāv no 7 ministriem, 6 ministrijas un premjerministrs. Piemēram, KPVLV plānā vairs nav izglītības ministrijas. Izglītības nozara tāpat kā labklājības, veselības, kultūras un vides aizsardzības jomas partijas redzējumā pāraudzītu sociālo lietu ministrs. Vēl KPVLV sola visas skolas un bērnudārus nodot valsts pārziņā, apvienot visas Latvijas augstskolas, palielināt finansējumu ģimenes ārstiem un samazināt medikamentu cenus. Pārmetumu par populismu esot politisko konkurentu pirksts. Un mani par populismu sauk tikai tāpēc, ka es izsakos skaidrāk, saprotamāk, un es saku, patiesībā tā kā ir. Tāpēc jūs sauc par populistu? Es populistu. Par spīti neveiksmīgajiem startam pašvaldību vēlēšanās Rīgā, kā arī zemajiem partijas reitingiem socioloģiskajās aptaujās, Kaimiņš cer, ka nākamajā saimā varētu iekļūt 10 līdz 15 KPVLV deputāti. Mēs nevaram zināt, kā būs pēc nākamajām saimas vēlēšanām. Es domāju, to neviens nevar zināt, bet tā lieta ir par to, ka Bet tas ir jūsu mērķis? Protams, kad mērķis ir vienmēr ir paņemt varu. Es domāju, ka tam tā ir jābūt jebkurai politiskai partijai. Bez Artus Skaimiņa partijas līderu rindās gan pagaidām redzams tikai 2 sejas – uzņēmē Linda Liepiņa un partijas ideologs Atis Zakatistovs. Tāpēc pie sarakstu veidošanas varētu tikt pieaicināti vasaras sākumā pašvaldībās ievēlētie KPVLV biedri. Aneta Bērtulingus, Graudiņš, Latvijas televīzija.